visiem ir viedoklis mājmācībā. Nu jā, tas viedoklis parasti nav ļoti tāds pozitīvs. Ir tāda mājmācība un brīnišķīga, un nu tik mēs darīsim, un tad tu sāc saņemt visādīgus pārsocializēšanos, kā šī to, kā to, un tev jau nav atbildes, jo tu nezini, tu tikai esi aizrauts ar to ideju, tev viss patīk, bet tev nav neviena atbilde. Mums nav atbildes, mēs klusējam. Mēs nedodam neko, kamēr mēs paši neesam nobrieduši savā jā. Tajā. Un tagad jau ir viegli, jo mums jau ir skaidrs, kāpēc mēs to darām, ir arī visādīgi argumenti un tā, nu jau mēs esam droši. Mēs vienkārši zinām, kas tas ir. Jo mums jau vairāk vai mazāk mēģināja tā kā iedot to informāciju, pat nevis iedot, bet viņu tā kā, nu, kaut kā iebakstīt, ka tā doma, ko mēs esam izdomājuši, ka viņa nu, nav laba. Un tad ir tāds, bet kā, bet viss taču ir labi. Mums ir labi skolotāji, ja mēs vēlamies viņus tā kā satikt. Mēs mācāmies no savām kļūdām, jo tas ir vēl viens skolotājs. Un tad pilnīgi noteikti mūsos ir kādi trīs skolotāji, jo mēs paši sev vēl uzdodam jautājumu, vai tas, ko skolotājs ir mums iedevis, vai tas ir patiesībā vērtīgs. Jā, ka mēs, tā kā mēs tik daudz iespējām sakam, jā, mums ir tik ļoti daudz intereses, tad mēs arī satiekam tos interesantos cilvēkus, un tad tos, nu jā, tu varbūt sauc par skolotājiem, bet īstenībā tie nu, vienkārši cilvēki satiktie. Kas iedod vai ienest tavā dzīvē izmaiņas, bet ne jau pret tavu gribu. Un tā, ka kāds nesaprot kaut ko par tevi, viņš arī saka, ka tur kaut kas nav tīrs. Dīvains. Bet vienīgais, kas tur nav tīrs, varbūt es tā strādīgu, un tu nezinu, tu uz nagus neiztīri.